Re, viss ēters ir te! Ekonomikā arvien vairāk jūtama stagnācija. Šāds skarps secinājums izskanējis divos neatkarīgos pētījumos aģentūras Letone biznesa informācijas kompānijas firmas LV veidotajā Latvijas biznesa gada pārskatā un jaunākajā Citadel indeks pētījumā. Eksperti uzsver, tas kārtējo reizi pierāda, ka steigšus jāturpina kārtējo reizi atliktās struktūrālās reformas. Pretējā gadījumā Latvija arvien vairāk zaudēs konkurētspēju. Par Latvijas uzņēmē noskaņojumu vairāk stāsta Kārlis Roķis. Vēl pērni teikt, 22 tūkstoši Latvijas uzņēmuma tīrā peļņa pieaugusi par 22%, sasniedzot 2,26 miljārdus eiro. Pamata priekam ir maz. Uzņēmuma apgrozījums krities par te 1%, bet uzņēmumos strādājošo skaits sarudzis par 8 tūkstošiem darbinieku. Diemžēl jāsacina to, ka lielās nozeres, kas ir celtniecība, kas ir meža nozare, kas ir ražošana, tā skaitā pārtikas ražošana, tās ir tās nozeres, kurās samazinās gan darbinieku skaits, gan arī apgrozījums. Kaimiņu valstu tirgi, jā, mums joprojām ir tādā līmenī, kāda viņš šobrīd ir. Jā, un pagaidām nekādu pozitīvu tādas tendenču par to, kad atvērtos kādas jaunas programmas, tādas lielākas, apjomīgākas gan no Eiropas fonda finansējumiem, gan no kaimiņu tirgiem, jā, nav ziņas, ka tur varētu būt notika kaut kādas straujas pārmaiņas. Tā situācija parāda mūsu bezspējību attīstīties bez Eiropas Savienības finansējuma. Un tas ir kā priekšvēstnesa situācija, kas varētu iestāties pēc 2020. Gada, ka Eiropas Savienības finansējuma fonda vairs nebūs. Situācija būtu jāizmanto, lai izdarītu mājas darbus, lai sakārtotu, piemēram, iepirkumu likumu grozījumus, gan publiskā iepirkumu, gan sabiedrisko pakalpojumu sniedzēju, jo būs finansējums. Tie visi finansējumi tiks īstenoti savu šiem iepirkumu likumiem. Un ja viņos būs bardaks, tad atkal mēs redzēsim, fondi tiks apgūti, nevis izmantot liederīgi. Pērn bijušas arī pozitīvas izmaiņas. Uzņēmumi nodokļus nomaksājuši par 400 tūkstošiem eiro vairāk. Par dažādām šīm tieši uzņēmējdarbības vides problēmām, nu tādām, kas ir viskaļāk izskanējušas, tad piemēram, tiesiskums, tiesiskā vide nesakārtota un ēna ekonomika, viskaļāk un visdrošāk runā tieši ārvalstu investoru. Vietējie, nu, Latvijas kapitāla uzņēmumi samierinās ar šo situāciju un mēģina viņai pielāgoties. Uzņēmēja pesimismas novērots arī bankas Citadel pārskatā Citadel indeks. Nu, protams, ir arī sakrājies daudz virkni faktori, gan tā skaitā nodokļu politika, kur ir uzņēmēji diezgan neapmierināti. Jo, ja mēs paskatāmies uz uzņēmēju atbildēm jau konkrēti par savu uzņēmumu, tad par finanšu rādītājiem, nu, tur ir pesimisms, bet ne tik liels, kā tas ir tādos vispārīgos. Kādas ir sajūtas par ekonomiku, kādas sajūtas par nozari. Tad šie subjektīvie rādītāji tur, kur uzņēmēji jūtas sliktāk nekā tādi jau objektīvā, kur viņi redz tieši savu uzņēmumu attīstību. Bankas pārstāvi gan norāda pozitīvu izaugsmu augstā dolāra kursa un nozares fleksibilitātes dēļ vērojam IT sektorā. Jebkura lieta ir kļuvusi gudra, un tas nozīmē, ka šīs te zināšanas un produkti ir absolūti visā sfērā. Tā ir tā lieta, un tādēļ, nu, tā ir tā mana ticība, ka ja mēs apzināti un ilgtermiņā ieguldīsim izglītībā tieši šajās inženierzinātnēs un matemātikā, un mums ir ļoti, ļoti labs potenciāls, teiksim, augt, tā mums ir lielisks pamats. Tad kopumā es par Latvijas nākotni esmu ļoti optimistisks. Paredzams, ka tuvāko 5 gadu laikā IT kļūs par Latvijas vadošo eksporta nozari. Un šā gada 2. ceturksnī pirmo reizi Latvijā IT un programmēšanas pakalpojumu eksports ir pārsniedzis dzelzceļa pārvadājumu pakalpojumu eksportu. Kārlis Roķis, Ivars Žafickis, Latvijas televīzija.